Šalom, šabat šalom, un visiem pārējiem, kas klausās arī šalom, no tā kungu Izraēla Dievu. Es nebeidzu pateikties jums par jums, tam kungam. Un lūdzu, mūsu kungu, ir šo Hamašiahu Dievu un Tēvu dāvāt jums un mani. Visiem mums gudrības un atklāsmes gāru, lai mēs izprastu, kādai cerībai viņš mūs aicinājis. Un kādas labas bagātības tajā mantojumā, ko viņš apsolīja savai tautai. Tev pateicos, kungs, ka tu mūs piepulcini pie šī mantojuma, ka mēs varam dzert no šīs Jākoba akas. Un kā es šodien arī beigšu šo Nē, nebeigšu pilnīgi, varbūt ne, šo dievkalpojumu, kā kāds ebrei gudrais arī izteicās, kas velk ebreju pie šīs gudrības, kas ir tōrā, pie šīs akas, un viņš saka. Es ticu, ka mēs novelsim no tās akas to akmeni, lai šis dzīvības ūdens nāktu. Pie mums kungs, es tev pateicos, arī palīdz mums ikvienam pielikt savus pūrus, savu to gudrību, ko tu mums dod, lai mēs arī varētu novelt šo akmeni no tās akas, kur tava gudrība ir. Un ja tu mums jau esi to pavēris šo aku, bet lai mēs to varam dot arī citiem, lai tur sanāktu visi šie lielie ganāmlūki, kur būs, ir no Tevs tomēr, kur no Tevs tiks sapulcināt. Uzpaušu šo vārdā, Adonai vārdā. Amen. Un tātad pār šiem, un šodien sākšu atkal ar diezgan tāds garš iesākums varbūt būs tieši par periodu, kurā laika periodā mēs šodien atrodamies. Ļoti interesanti tas, kad šis haftārs saskan, nu, daudz kas par to ir atsaucis jaunajā derībā. Tātad šodien pēc tradīcijas šodien šabats sauc Sestais mierinājuma šabats, šabat nahamu. Un šīs dienas haftarā lasām. Lasīsim vairāk, bet vien tikai pānt. No, haftar ir no Jesaja 60. Nodaļa līdz 22. Pantam, 1. Līdz 22. Un šobrīd vispirms 10. Pantu. Sveši ļaudis cels tavs mūrus, un viņu ķēniņi tev kalpos, jo savās dusmās es tevi gan situ, bet savā labprātībā es par tevi apžēlojos. Tā ir apsolīta tā apžēlošana. Bet vai ir notikusi jau? Redz, ka tas nav noticis. Es redzu, jā. Un šobrīd, šoreiz, varbūt tagad, šodien vispirms, pūtīsim šofaru un pirms pūs šo šofaru atgādinājums, jā, ko Elulu mēnesī sinagogā atgādina katru dienu. Atgriezieties jūs atkritēji bērni. Sakiet, dzirdiet, jā, to saka sinagogā. Šabū, banīm, šovavīm. Un vēl šo pantu, šos vārdus no Amos 3:6. Ja pilsētā pūš šofaru vai ļaudis, tad lai nesabītos. Thank you.
Nu, ņemiet par labu, kā man skanēja, ja tas tā nevienmēr vienādi iznāktu. Un turpināšu ar Haftars lasījumu. Vispār vajadzēs vairāk lasīt. Tā kā jāatver arī jums, kas ir, vai lai sekojat līdzi, atveriet Jesajas 60. Nodaļu. Es mazliet šeit man, no to sākumu mazliet citā tulkojumā. Dažs vārds cik izmaiņīti būs, jā? Nē, tomēr nav nemaz tā. Ir daudz izmainīti. Tālāko gan lasīsim tā, kā tur atviešu valodā. Nepār skatīju. Tātad pirmais pants. Celies spīdi, jo atnākusi tava gaisma, un tā kunga slāva atmirdzējusi pār tevi. Kumi ori ki ba o reh. Kā mēs dzirdam tādu dziesmu, arī mēs dziedam. Un tālāk, jo tumsība apklās zemi un dziļa krēsla tautas, bet pār tevi atmirdzēs tas kungs, un viņa slava parādīsies par tevi. Un tautas staigās tavā gaismā, un ķēnī tavā spožumā, kas uzliecis pār tevi. Krievalodā, i cari v blieske sijāņie tvajevo. Šajos pantos runāts par gaismu un slavu, kevod, kas jau atmirdzējusi. Kā ir ar šo gaismu un slavu? Nu, slavu latviešu valodā ir šeit par godība iztulkots, jā? Vai šī ir atmirdzējusi jau? Man te tik daudz ir bijis pagājušajā nedēļā visādas tādas sarunas par to. Nu, par Izraēlu, vai viņš ir jāmīl, kas ir, mai man jāskatās uz tiem ir un ko viņi dara, viņi neatzīst Kristu, un tad man ir jāskatās uz viņiem, man viņi jāmīl. Pilnīgi tāds, jā, tad mazlietiņ pie tā es pakavēšos, jo tas man likās tāds, šis anti-jūdeisms, jā, turpat nav, tas nav anti-semītisms, tas ir anti-jūdeisms, un es vien tādu jaunu pantu, jaunu vecu pantu, kas ir, es ticu, ka jūs vairāk reizes to esat izlasījuši. Bet šoreiz es izlasīju viņā kaut ko citu. Ne to, kas tur ir īsti pateikts, ja? Bet nu ieklausieties paši, ja? Tas ir Lūkas 7. Nodaļa, 1-5. Mēs parasti to sakam, ot pa dziedināšanu, ot redz kā ticību un viss un dziedināšanu, bet šoreiz tā cits. Kad nu viņš visus savus vārdus ļaudīm bija pabeidzis, tad es saprotu šo, ja? Tad viņš iegāja Kapernaumā. Tur kāda virsnieka kalps, kas tam bija mīļš, gulēja, slims uz miršanu. Dabūjis dzirdēt par Ješo, tas nosūtīja pie viņa jūdu vecais. Viņu lūdza, lai nāktu viņa kalpu dziedināt. Un pie šo nogājuši, tie viņu mīļi lūdza sacīdam. Viņš ir vērts, ka tu viņu paklausi, jo viņš mīl mūsu tautu un mums ir uzcēlis šo sinagogu. Ieklausīties galvenais šajos vārdos, kur kadreiz tik daudz reiz, ot, tie jūdi un viss, nu, ņemot no dažas pants tikai ārā, kas ir, teiksim, tos paši, kur Ješo saka, jūs viņu vajag neesat redzējuši, viņas balss neesat dzirdējuši, viņu vajag redzējuši. Un to visu tika, a šeit, kas tad ir, kur tad ir? Kas gāja pie Ješo? Jūdu vecai. Un kalps tas, kas ir, ja?
virsnieku kalps, tas varēja būt no romiešiem. Tas virsnieks, ja? Virsnieku kalps guļ slims, bet virsnieks sūta pieiešo jūdu vecais. Un jūdu vecais saka, Ješo saka, ne jau kādam citam, bet jūdu vecai sauc Ješo paklaustu viņu. Jo viņš mīl mūsu tautu. Vai Ješo var kādu paklausīt, kurš nemīl viņu tautu? Kā var mīlēt Dievu un nemīlēt viņu pirmdzimto? Nu, ir, bet tas ir iespējams, ja tas ir vārdā rakstīts, ja, nu, teikt, šo vienu pantu, ja, no šmot, 2. Mozes 4.22, ja. Saku faraonam, tā saka tas kungs, Izraels ir mans dēls, mans pirmdzimtais. Tam cilvēkam, kas var teikt, vai man viņu jāmīl, saka savam faraonam, kas tev iekšā ir, Izraels ir mans dēls. Un ir otrs dēls, ir tas, kas dzīves pirms pasaules, kas nav dzīves, dzīves pirms pasaules radīšanas, un kas pēc tam pieņēma miesu un asins un nāca uz zemi. Un uz to atkal teica Mateja 17.5. Šis ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts. To jums būs klausīt. Ir divi dēli. Kā tad es vienu mīlēšu, otru nemīlēšu? Un tad es teikšu tam kungam, ko es teikšu? Es tā mīlu to, tavu pirmdzimto. Es tur tāds ieteicu, es ieteicu zāles, kā ārstēt šo slimību. No rīta vakarā un pusdienas laikā un iespējams vairākas reizes atkārtot šos vārdus no svētajiem rakstiem. Nu, protams, ja tie skaitās svētie raksti, ja tam cilvēkam nav tie svētie raksti, nu, tad nekas nelīdzēs. Ja tā ir, tas ir cits kaut kas. Nu, tas ir 4. Mozes 24, te ir 5. un 9. pants. 4. Mozes 24, 5 un 9. Cik jauks ir tavs telts, saka Jākov, un tavu mājokļu Izrēlu. Kas tevi svētī, tas lai ir svētīts, un kas tevi nolāda, tas lai ir nolādēts. Un vēl Jeremijas 2.3. Nu šis gan citā tulkojumā. Izrēls tam kungam svēts, viņa augļu pirmai. Visi, kas tos ēd, uzņem uz vainu. Jaunums nāks uz tiem, saka tas kungs. Kodeš Izrēli ledonāja, reši to, viņa augļu pirmai. Un ja pa augļu pirmajiem ierunājās, tomēr es pāriešu vēl mazliet atpakaļ uz šo torstundu. Jo arī šeit ir par viņa vaigu. Paš sākuma 26. 25. Mozes 26. 1 līdz 29. 8. šīs dienas torstundu. Un notiks, ka tu nonāks tanī zemē, ko tas kungs tavs Dievs tev dod iemantot, un tu būs to dabūjis, un tur dzīvos, tad tev būs ņemt no visiem zemes augļiem pirmo ražu, ko tu ievāksi no savas zemes, kuru tas kungs tavs Dievs tev dod, un likt grozā un iet uz to vietu, ko tas kungs tavs Dievs sev izraudzīs, lai tur mājotu viņa vārds. Mēs šo esam apsprieduši arī jau pagājušajā gadā, kā tur bija to iešanu un teikšanu un viss. Tas to varētu arī atgādināt sev, pārlasīt to, kad bija iepriekšējā gada apspriešana. Bet ot, tad, ko es gribēju tā arī vēl atgādināt un pieteikt klāt, lai tas nav aizmirsies.
vēl tālāk no 10. no šī paša no 12. panta. Un kad tu būs pabeidzis nodalīt 10. tiesu no visas savas ražas 3. gadā, kas ir 10. tiesas upuru gads, un tu būs devis levītam, svešniekam, bārnim un atrētnim, ka tie tavos vārtos ēd un ir pāēduši, tad tev būs tā kunga savu dievu vajag priekšā sacīt. Tad būs sacīt gan šie vārdi, kas būs sacīt. Tas ir ļoti interesantā paklausīties tai kontekstā, kā tas viss ir. Uzreiz tā ritorstundā mēs šos atgādinājām. Tā interesanti, kad jā, teica, nemaz tā nav ievērots uzreiz. Tātad sacīt. Es to, kas ir svēts, esmu iznesis no sava nāma. Svētīts. Nu, tas ir svētīts, tas ir atdalīts, kas ir paredzēts tam kungam, ko tas kungs teica. Esmu iznesis no sava nāma un esmu to devis gan levītam, gan svešniekam, gan bārnim, gan atraitnē pēc visām tavām pavēlēm, ka tu man esi pavēlējis. Tavs baušļus es neesmu pārkāpis, neaizmirsis. Dzirdiet, kas ir jāsaka, jā? Es neesmu nekā no tā ēdis savās bēdās, un neesmu to tā neko atrāvis, kad biju nešķīrs, un es no tā neesmu arī neko devis mirušajiem. Es esmu klausījis tā kunga savu dieva balsi, un esmu darījis, ko viņš man ir pavēlējis. Tātad ir klausījis, ir dzirdējis tā kunga balsi, un ir klausījis. Un tagad. Tad šis, kas pienes to, ik viens no mums tagad, kas pienes, saka, es esmu darījis, es esmu klausījis tavai balsī, es, ja? Un iznākums, ko viņš tagad pasaka, kad es esmu to darījis, tagad es saku tālāk, raugies lejup no savas svētās vietas, no debesīm, un svētī savu tautu, savu Izrēla tautu un šo zemi, ko tu esi mums devis. Ka to ar zvērestu mūsu tēviem es apsolīju zemi, kur piens un meds tek. Tātad saku, es esmu darījis, bet svētīju zemi, nevis mani, jā. Pa to labo nopelnu, ka es esmu visu darījis, es esmu paklausījis. Jā, katrs šādi sacīs, un nevis mēģinās ar to svētību vai ko dabot sev, bet rūpēsies tādā veidā izdarot, rūpēsies par savu zemi, par savu tautu, bet tad nebūs tā svētība. Ja nevis sev prasīs, bet visi tautai, nu, protams, ik viens, ja to prasa, tad, un ik viens, lai to, ja to izpildi, tad tā svētība nāks par visu tautu. Es izdaru, tu izdari, un tagad es lūdzu, lai nāk tā svētība, lai nāk, esmu iekšā tajā. Ja, teiksim, tajā katliņā, par kur līdz šī svētība. Un tagad jau ir, un tad secinājumi, ko daudz ko var secināt, ka nav kas pēc tiem, kas ir arī šie svētības un lāsti, kas ir izteikti šajā, šodien šajā nodaļā, kas ir praktiski lāsti, visi ir piepildījušies, tikpat kā visi tur, ja tos, domāju, ka visus var uzskaitīt un pierakstīt klāt tie vēsturiskus notiekumus, ka tie ir piepildījušies. Tātad, nu nav viss bijis izdarīts. Nav dzirdējuši balsi, nav izpildījuši. Ja daļa izpild, tad nav tā svētība, tā ir tikai daļēja un nepilnīga. Un tādāt aiziesim atpakaļ uz to Haftaru, jā. Par to, teiksim, ja no tos Jesaijas 60. nodaļas 3. pants, un staigās tavā gaismā un ķēniņ tavā spožumā, kas uzliecas pār tevi. Un redz, ja mēs sasaucamies to ar šo Tora stundu, tad es gan trīs varētu teikt, tāds secinājums var izdarīt, ja to neizdarīja, tad arī šī gaisma neuzliecas. Un vēl uz, jo pro, jā, nav uzlēkusi, jā.
Un kādas no šiem Ješajahu pierakstītajiem vārdiem, gan remez līmenī, gan burtiski atkārtots, mēs atrodam arī jaunā derībā. Jo vien ir daudz tāds šī remez līmenī, teiksim, tur ir, kas attiecās uz nu, gaismu, jā. Gaismu, kas attiecās viens no norādījumiem uz Mašjahu, jā. Un to saka Šimons. Šimons, Lūkas 2, 29 līdz 32. Kad viņš svētā gara vadīts bija iegājis templī, nu tas bija tad, kad vecāki, ja šo kā bērniks, kamēr viņš bija, pienesa, lai aizpildītu pie viņa Tōras priekšrakstu. Tad 8 gadu vecumā viņš, kad viņš bija, tad viņš ienesa, kad veica šo Brit Milā. Ja? Un viņš saka, kungs, lai no tavs kalps aiziet mierā, kā tu esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu, ko tu esi sataisījis visiem ļaudīm, gaismu apgaismot pagānus un par slāvu saviem Izrēla ļaudīm. Tādā par slāvu saviem Izrēla ļaudīm. Un šo slāvu Izrēla ļaudīm, ja, to jau norādījumu līmenī mēs varam redzēt tur. Bet tagad tieši šie vārdi ir uzrakstīti, var teikt precīzi, atkārtojas arī. Nu, tikai daži vārdi, bet ja viņi skatīsimies pēc tam kontekstā, mēs ieraudzīsim tur jau vairāk. Un tas ir atklāsums grāmata 21, 22 līdz 24, es nolasīšu tik tos. Tempļa es tur neredzēju, jo viņas templis ir kungs, dievs visu valdītājs un jērs. Nu, tas ir par svēto pilsētu, teikts par Jeruzalemi. Jūs mieļiem nav atklāsums grāmatā. 19 minūtes atklāsums. Ko? Atklāsums grāmatā. Kura nodaļa tā bija? 21. Tik daudz ir nodaļa. Jā, jā. Nu. Šis un tur ir tas ir par pilsētu, ja, kas tika, nu, nolaist no debesīm, kā tas tā rakstīts, ja. Un tātad templis tur neredzēja, jo viņš templis ir kungs, Dievs visu valdītājs un jērs, pilsētai saules un mēnes gaismas nevajag, jo Dievs spožums to apgaismo. Un viņas gaisma ir jērs. Dzirdiet, jā? Tautas staigās viņa gaismā. Šie ir precīzi tie vārdi no Jesaijas, jā? Tautas staigās viņa gaismā. Un visas zemes ķēniņi nesīs turp savu greznumu. Ot, un viņa gaismā, mums latviešu valodā ir viņas. Krievu valodā ir viņa gaismā. Spasevnie narodi budut haģiķva sveķi jevo. Ja tad jēra, es saprotu, jēra, takum jēra gaismā. Un tāpēc lasīsim vēl no Gaftaras, un tad uzreiz mēs jau ieraudzīsim to, kas atklājas. Kā atklāsums grāmatā, tas viss ir pasacīts tikai īsākiem vārdiem. Tātad 4. Pants saka atkal. Pacel savus acis un skaties visapkārt. Tie visi ir sapulcējušies un nāk pie tevis. Tavi dēli nāk no tālienes un tavu smeitas uz rokām atnestas. Kad tu to redzēsi, tad tu staros priekā un tavs sirds iedrebēsies un atvērsies, jo jūras bagātības virzīsies šurp pie tevis, un tautu manta ieplūdīs tevī. Kamieļu jūklis apklās tevi, jaunie kamieļi un, no Midianas un Ēfas, visi tie
nāks no sebas, tie atnesīs zeltu un vīraku un teiks tā kunga slavu. Atnesīs, tur nesīs tas, kas atklāsuma grāmatā rakstīts. Mazliet izlaidīšu un devīto lasīsim. Mani gaida jūras savas un taršiši kuļi iet pa priekšu, lai atvestu tavus bērnus no tālienes, tāpat viņu zeltu un sudrabu, kas domāts tā kunga tava dieva vārdam un Izraels svētajam, jo viņš tevi iecēls augstā godā. Sveši ļaudis cels tavus mūrus un viņa ķēniņi tev kalpos, jo savās dusmās es tevi gan situ, bet savā bardzībā es par tevi apžēlojos. Šos vārdus arī tā iegrāmēt, savās dusmās es jūs situ, tevi situ. Šodien par to arī pieminēšu, par to sišanu. Būs vēlāk pieminēts, jā. Tavi vārti būs vienmēr atvērti, tie dienu un nakti netiks aizslēgti, lai ielaistu tautu mantas un tautu ķēniņus, ko pie tevis atvedīs. Jo visas tautas un valstis, kas tev negrib kalpot, ies bojā, un šīs tautas tiks pavisam iznīcinātas. Liekas briesmīgi vārdi, jā. Libānas godība nāks pie tevis, Cipresa, Goba un Pīnijas, visas kopā, lai pušķotu mana svētuma vietu. Bet Libāna jau pagaidām nemaz, viņiem mūsu nav tā, ja šo ticību, dažiem aprūtīgi. Nu, redziet, te ir skaidri pateiks, ies bojā. Libāna. Nu, tas ir, varbūt, šeit ir pārnestā nozīmē vēl, jā. Es pagodināšu to vietu, kur dus manas kājas. Tavu agrāko spaidītāju dēli nāks pazemīgi pie tevis. Tātad tie, kas bija spaidītāju dēli, šeit jau ir pateikts, ir spaidītāji. Ir spaidītāji bija un ir dēli, un tie dēli nāks pazemībā. Jūs... Gads atpakaļ es šeit, kaut kad es teicu, tepat Babi Jari, jā, bija tāds miera marš, kā bija, un tur vācieši, kas bija uzzinājuši par saviem vecākiem, jā, ka tie ir bijuši tajos SS bataljonos, un viss, nu kā tur viņi viss nemāktos nosaukt tos visus tos nu, kā saka, armijas nosaukums, ja. Tie bija uzzinājuši un tie brauc uz Babi Jari un lūdza grēk nožēlē nāca tajās vietās. Nožēloja savu tēvu, vectēvu grēkus, ko viņi darījuši šaujot. Ebrejs iznīcinot. Un tātad šeit pilnīgi to var saskatīt, kas ir jau daļēji sāk piepildīties, un daudz tas ir. Tavu agrāko spaidītāju dēlu nāks pazemīgi pie tevis, un visi tavi nopēlēji zemosies tev pie kājām un saugs tevi par tā kunga pilsētu, par Izrēla svētā ciām. Tādēļ, kur tu biji atstāta un ienīsta, un neviens tevi neapmeklēja, es tevi izveidošu par mūžīgu greznumu, par prieku nākošam paaudzēm. Un tu zīdīsi tautu pienu, tu mielosies pie ķēniņu krūtīm un atzīsi, ka es, tas kungs, esmu tavs glābējs un pestītājs. Jēkava, Jēkava varenais. Un pārlikšu pār, bet lasiet jau vairāk arī, bet viss 19. Saule tev vairs nebūs par gaismu dienā un mēnesi par spīdekļu naktī. Tas kungs būs tava mūžīgā gaisma un tavs dievs, tavs brīnišķais krēznums. Redziet atkal, ja šeit ir viss pareizi iztulkots tā,
tad ir tas kungs būs mūžīgā gaisma un tavs dievs, tavs brīnišķīgs greznums. Divi. Nav viens, bet divi. Tas kungs, kā pat kā tur bija, kungs un jērs. Dievs un jērs, ja, šeit viņš ir nosaka, tas kungs un dievs. Ar tad divi. Tavs saule vairs nenoies un tavs mēnesis nezaudēs savu spožumu, jo tas kungs būs tava mūžīgā gaisma un tavām skumju dienām būs gals. Tur var arī tālāk lasīt, nu nevar vienu drīz apstāties, bet nu, lasiet arī šos te, tas ir ļoti, man ļoti tas uzrunāja šī te, tieši tāpēc, ka palasīju šo papildus lasīju no tā. Un tagad pie Tora stundas, jā. Un šīs nedēļas Tora stundā tāds ir tādi, pēc svētības un lāstu uzskaitījumu ir tādi vārdi. 28. nodaļa, 69. pants. Šī ir derības vārdi, ko tas kungs Mošē pavēlēs noslēgt ar Izraela dēliem Moāba zemē, klāt pie derības, ko viņš jau bija noslēdzis ar tiem pie Horeba kalna. Tātad derības vārdi, kas ir klāt pie tās derības, kas bija pie Horeba kalna. Un te tomēr mazliet jo jāpārlēc klāt pāri uz nākošo nodaļu, nākošu nedēļas lasījumu. Daudz tur ne, bet man galvenais, lai mēs tā ieraudzītu, var to, vai šie derības vārdi attiecas uz mums vai ne, lai mēs tos izprastu. Jo tas ir pielikts klāt, ar tā mēs nolasam un lasam tik tā, nu jā, tas ir Izrēlam. Bet paskatīsimies, vai ir ar mums, un te ir ļoti interesants, es teiktu tā, tulkojums latviešu valodā, un cik es saprotu, tā latviešu valodā tas ir, nu, tas ir pareizis tulkots, tas ir pareizi, jā. Kurš pāni? Es tur līdz pateikšu, jā. Tāpēc es sāku pārlikšu uz to, jo mums jau beidzās ar 8. pantu, bet sāku lasīšu no 29. nodaļas 14. līdz 17. Taču ne ar jums vien es slēdzu šo derību un šo zvērestu, bet kā ar jums, kas šodien šeit ar mums stāv tā kunga mūsu Dievu priekšā, tā arī ar tiem, kas šodien ar mums šeit nestāv. Nu šeit ir, tad saprotiet, te arī Izraela gudrie un viss saka, tas ir ne tikai ar tiem vien, kas tur stāv, bet tas ir ar visām arī nākošām paudzēm. Un visiem tiem, kas pienāks klāt, tas ir, kas sev sauks pa Izraelu. Kas pienāks pa Izraelu, sauks par, nu, kā Jesais 55. Nodaļā teikts, ja, to un ar godu šis un tas, to man vajag, to vajag arī Jesais 55, ja, šis un tas sacīs. Nē, tas nebija 55. Tā palaid. Šis un tas sacīs es un ar godu nēsās Izraela vārdu. Nu, kurš tas bija? Nu, palīdz man. Jesais? Nu, Jesais viņš bija, bet kāpēc es domāju man? Čim četri? Nē, es nezinu, kādīt.
Nu, lai kā, nu, es domāju, ka jūs to atceraties. Redz, kā kaut kā paskrējis garām tas šobrīd tieši to pantu. Nu, kad teiksim, kas saka un ar godu nēsās Izrēlu vārdu. Šis un tas sauksies. Tātad tie, kas piepulcēsies, jā. Tagad pie tās toršas stundas, jā. 4. Mūda. Kura? 4. 5. Pants. 10. Nu, piežiņ. Nē, kur tad, kur tu saki? Es esmu 4.5. 4.5? 4.5. Šis sacīs, es piederu tam kungam, ja tātad 44.5. Šis sacīs, es piederu tam kungam, kā cits sauksies Jākova vārdā, un kāds trešais ar savu roku pierakstīsies, kā piederīgs tam kungam, un ar godu nēsās Izrēla vārdu. Tātad, es saprotu, ar tiem arī ir šī derība slēgta. Tie, kas būs klāt. Bet tas interesantais tulkojums ir tieši nākošais, 16. Pants, tātad 29. Nodaļa, 5. Mozes, 16. Jūs taču zināt, kā mēs dzīvojām Ēģiptes zemē, un kā mēs izgājām no to tautu vidus, kuru zemes jūs šķērsojāt. Un jūs esat redzējuši viņa negantības un elkus, no koka un akmens, no sudraba un zelta, kas viņiem bija. Ot te, kādreiz mēs redzējām šīs visas negantības, bet galvenais ir šī. Mēs izgājām no to tautu vidus. Kur mēs šķērsojām? Bet mēs izgājām no to tautu vidus. Es šeit saskatu tieši burtiski, kā teikt, norādījumu uz to, ka mēs esam tie, kas izgājām no to tautu vidus. Jo tur var tulkot divējādi. Ebreji neviens netulko šitā tādā veidā, kā latviešu valodā iztulkots. Bet viņu var iztulkot tā. Ašēr avarnu bekerev agoim, ašēr avartem. Bekerev, tas ir no be, kas no viņiem. Nu, viņiem, kerev, nu, iekšiems, ja? No to tauku tiekšiems. Jo ebre visu to, ko, nu, teiksim, ja, kak prašļī mi sredī pie mjon, gdje vi prahadījī. Kā mēs izgājām caur šīm ciltīm cauri. Vai no kefēm, vai kerev, bija viens bija dzemdi, kā no dzemdes tūkojumā, kurš tas bija līdzīgs? Kerev vai... Nē, nu šī tas ir bekerev. Tas ir bekerev, bet kerev, nu, iekšien, iekšien. Un kā tu nu, tur es... Nu, iesaunīgs to, tā skaidroja līdzīgi to domu, ir kā no dzemdes, no iekšienes. Kerev, nebija dzemdi arī, līdzīgi bija. Es nezinu. Un šeit ir ir no to tautu vidus, no iekšas, ja, izgājām. Neviens ebrejs tā netulko šo te ebreju gudrie. Un šeit ir tas, tieši tāpēc es viņu pieminēju, ka tas ir, nu, arī uz mums attiecas tā derība. Un tad arī lasiet to, ko mēs jau mazliet to nolasījām, ja, par šiem pirmajiem. Ko tad es nesu, ir pirmajiem, ir tiem augļiem, visi desmito, kas kā tad ir, ja. Un teiksim, kaut vai kāds viens, 26, 16. Šodien tas kungs tavs dievs tev pavēra šos likumus un šīs tiesas pildīt. Tad nu turi tos un dari no visas savas sirds un no visas savas dvēseles.
Šodien tu esi tam kungam sacījis, lai viņš ir tev par Dievu un tu staigās visur viņa ceļus un turēsi viņa likumus. Viņa baušļus un viņa tiesas un klausīsi viņa balsī. Un tas kungs tev šodien ir sacījis, ka tu viņam esi par īpašuma tautu, kā viņš to bija teicis un ka tu turi visus viņa baušļus. Un kā viņš tevi augstu cels par visām tautām, ko viņš ir radījis. Ka tu būtu pagodināta, slavināta un teikta un būtu par svētu tautu tam kungam savam dievam, kā viņš ir sacījis. Ja turēš šos baušļus un viss darīs, tad būs. Tad būs tāda tauta. Un šoreiz es mazliet gribēju tā paskatīt, pateikt, nu, kā... nu... Ko saka kāds ebrejs par to, kas ir jādara viņa tautai? Jūs daudz esat varbūt dzirdējuši, tāda ir Mihails Laitmans, jā. Es neapņemos, ka teikt tā, ka teikt kritizēt ebrejs un teikt tur tā un tā un tā, bet ot, ja kāds no viņa tauts, viņa paši to dara un to saka, tad es varu viņa vārdus atkārtot no viņa pamācības, jo... Kā tas būs, ja es iešu un tur mācīšu ebreji, kas viņam jādara? Bet ja viņi paši tautiets māc un saka, tad tas kaut kas cits. Un arī paskatīsimies, ja šī derība viss arī attiec uz mums, arī kā tas ir uz mani attiec. Bet šīs, ko viņš apsprieda, bija apsprieda par Tora stundu, par Biljāmu un Balaku, par pravieti. Par pravieti, jā, pravieti, viņi sauc arī par burvi, teikts, bet viņš ir pravietis, viņš sarunājās visaugstā. Un iepriekšējā Tora stundā mums bija arī par kādu pravieti runa. Un tas ir 18, 15 līdz 19, jā. Es tos nolasīšu ar no iepriekšējās vēlreiz. Praviet, kāds es esmu, tas kungs tavs dievs tev cels no tava vidus, no taviem brāļiem, klausiet viņu gluži tā, kā tu to esi lūdzis, no tā kungs savu dievu Horeb kalnā. Kad bija sasaukta draudze, sacīdams, es negribu vairs dzirdēt tā kungs savu dievu balsnu, es negribu vairs redzēt šo lielo uguni, ka nemirst. Tad tas kungs man sacīja, labi, ko tie runājuši, es viņiem cevšu praviet, kāds tu esi no viņu brāļu vidus, un es likšu savus vārdus viņu mutē, un viņš runās uz tiem visu, ko es tam pavēlēšu. Un ja kāds neklausīs maniem vārdiem, ka viņš runās manā vārdā, no tā es to atprasīšu. Mēs šos vārdus jau mēs esam to runājuši, attiecinām jau uz Jišo, jā. Man bija tāds, arī tur tāds pārums ar kādiem kristiešiem neattiecina to uz Ješo, man, kad es maudus maudus, jā. Bet es tad arī pēc tam, kad man tā arī pateica, es painteresējos, vai tas tiešām tā ir vai nav. Un tad es vien tādu jaunu, teiksim, un no kristiešiem nāk šis komentārs. Ļoti interesants man tas likās. Kad arī kristieši saskat tur, šajā, nu, ka tas arī ir runa par viņu, par Ješo. Un tā norādījumu uz to vēl min šo pantu no Mateja 17.5. Tam vēl runājot, redzi, spožu padebes to sapēnoja un redzi, balss no padebes sacīja, šis ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts. To jums būs klausīt. Un šeit ir
tas tieši šie vārdi. Ja kāds neklausīs no 5. Mozes 18.19, ja kāds neklausīs maniem vārdiem, nu, faktiski viss tas ir, ko viņš runās. Klausiet viņam. Un šeit tas pats ir. Šis atsaucis ir pievērts šo rakstu vietu. Klausiet tam pravietim, ko viņš saka. Un tad klausiet to. Un šodien, lai piepildītos šis Jesajas 61 sacītais Izrēlam, ir jāierauga šis pravietis. Nu, kas nebija tikai pravietis vien, tā es saprotu. Interesanti ir tas, ka to ieraudzīt var palīdzēt kāds citu tautu pravietis, kur ebreji ņem vērā. Arī mēs liturģijā lasam viņu vārdus, ja? Matavu oha leha Jakov, cik jauks ir tavs teltis Jakov. Un par viņu ir rakstīts Tora, un tas ir Biljāms. Tādēļ šodien piedāvāju daļēji atreferētus Mihaila Laitmana secinājumus par šo pravieti. Un tā saistība ar Izrēlu. Nu, cik es saprotu, jo tajā kabalistiskajā terminoloģijā mēs iekšā neiesim, tur ir... Tā ir mazlietiņa cita mācība, ja? Bet interesanti, es saprotu, tas iet vienalga uz vienu mērķi. Tātad, Tora sacīts. Un tāds pravietis Izrēlā vairs necēlās, kā Mošē, ko tas kungs būtu atzinis vaigu vaigā. 5. Mozes 34.10, tas būs tev atkal mums uz priekšu. To jau Laitmans stāsta, jā. Talmudā uzdod jautājumu, kādēļ sacīts, ka Izraela tautā nebija? Tādēļ, ka Izraela tautā nebija, bet starp pasaules tautām bija, un tas ir Biljāms. Vienmēr labu jābūt līdzsvaram, starp labo un kreiso līniju. Un es zinu vēl tāds, vēl vienu viedokli arī, kā gudrie saka, lai citas tautas nevarētu teikt, ka mums tāda nebija, un tāpēc vainot Dievu. Mums tāda pravieša nebija, tu pats mums nedēvi, jā. Nu, lai to nevarētu darīt, tad arī citām tautām bija. Un te ir Balaks nāk, jā, tad mēs jau apmēram zinām, kā tas bija Balaks nāk, un cenš Biljām noskaņot pret Izrēli. Un uzceļ upura altārs. Vispirms Bāla kalnā, bet no turienes nekādīgi neizdevās nolādēt Izrēlu, jo tas kungs ielika Biljām mutē svētības vārdus. Un galvenais viņš paklaus, jā, saprotiet, viņš paklaus, viņš netaisās runāt to, ko tas kungs neliek viņu mutē. Kad tas neizdodas, Balaks neatkāpis un uzved Biljām Pizgas kalnā un tur uzcēla 7 altārs. Un upurēja dedzināmam upurim vērsi un aunu uz katra altāra. Nu, tas ir 4. Mozes 23.14. Šie, kad upurējušos, jā. Ja? Tā viņš mēģina panākt, lai Biljāms no šīs vietas tomēr nolādēt Izrēli. Te nav tā vienkārši. Upurēja uzlik uz altāru un viss. Tas ir tā grūti pateikt latviešu valodā to vārdu, kā tas ir uzlikt uz altāru. Krievu valodā varbūt labāk. Vaznjos, pacēl, va ja aļ, par, ve aļ, be, va mizbeah. Nu, mizbeah kā nosacīt altārs, ja? Upura altārs, tas viss sadidzināmais upurs. Tie visi ir etapi, lai pietavotos radītājam šie upurēšana. Upurs atkal atgādināt, tas ir no vārda karban. Karban ir upuris, jā? Tā būtu tā pareizāk. No vārda karo,
Satuvināšanās, pietuvināšanās. Karo, tūs. Karban, tas ir upurs. Vai teikt, ja būtu burtiski tulkot, kā tad tas iznāktu? Pietuvinātājs varētu teikt, vai satuvinātājs. Varbūt tā būtu, jā. Nevis upurs, jā. Bet, nu, tas, ko uzliek uz to altāru pacei, tas ir tas, kas satuvina. Stādieties priekšā, kādas darbības tiek veikts, lai pietuvinātos radītājiem. Ja? Septiņi altāri. Un uz katru ir vērsis un auns. Viss, lai pietuvinātos radītājiem, viņš viss to veic. Bet ko viņš patiesībā vēlas? Viņš vēlas pēc sava prāta, pēc savas egoistiskās līnijas, caur savām egoistiskajām tieksmēm atrast saikni ar radītāju. Saprotiet, jā? Es taču tev kalpoju. Es tev kalpoju, es tev pienesu. Tu redzi, kādas upuras pienesu. Un kāpēc tu man neko nedod? Egoistiski. Tas ir tā. No viss sirds es esmu gatavs darboties pēc savas egoistiskās dabas, ar kuru tu visaugstais man radīji. Es to attīstu sevī. Un šajā egoistiskajā dabā es esmu gatavs uz visu, lai pietuvotos tev. Es vēlos būt tavā pakļautībā, es vēlos tev sekot, vēlos pakļauties augstākajam spēkam ar savu dabu, kurā es atrodos. Es nespēju ar to neko izdarīt. Saprotu? Es pirms jau arī uz savējiem iekšējiem spēkiem šo attiecinīt. To balaku un biljāmu. Saprotiet šo cilvēku. Te runa par egoistisko spēku veselu sistēmu. Kas vēlas un nesaprot, kādēļ tā nevar piederēt radītājiem. Ir tikai tāda īpašība, kā vēlēšanās dot, bet nav īpašība saņemt. Kādēļ? Tā ir vispasaules traģēdija. Pārcilvēciska. Divi spēki. Viens ir radītājs spēks, vēlēšanās dot, kuras daļa dzirkstelīti ir Izraela tautā. Tādēļ tā arī tāda radīta. Es šeit pieliekšu klāt no Dievu vārdu. Tas kungs ir vērsis vienu vārdu pret Jākovu, un tas ir kritis zemē Izraelā. Jesajas 9:7. Es to tā arī saskatu. Tad ir kritusi Izrēlā šī dzirkstelīte. Šī dzirkstelīte izpaužas arī kādos cilvēkos no Bābeles. Un pārējā pasaules daļa saka, kādēļ mēs nevaram ar to, ko tu esi mūsos radījis, ar mūsu vēlēšanos būt tuvi, būt savienībā ar tevi. Mēs esam gatavi, tikai saki, ko darīt. Šis viņš, Balaks, veic septiņas varenas darbības. Septiņas kurbanot pietuvināšanos, septiņas. Septiņas pietuvināšanos radītāji. Tas ir ar visu sevi. Viņš ir gatavs ziedot visu, lai tikai būtu līdzās radītājiem. Bet no savas būtības. Tur nav ko piebilst, iebilst. Viss kārtībā. Nu, šeit, kā tas bija, ir televīzijas pārraidi, ja? Žurnālists saka tagad. Jūs tagad no biļām un balāk iztaisījāt taisnos. Viņš ir patiesībā, jā. Tādēļ arī viņš sauc pravietis. Sarunājas ar radītāju. Atrodas tajā pašā pakāpē, kā mums šeit.
Viņš patiešām vēlas būt atdodošs. Viņš nevar saprast, kādēļ viņš ar savām īpašībām nevar būt saistīts ar radītāju, bet tie var. Nu, varbūt beigās tev vēl būs te atbildi, sanāk. Ir, es atbildu daudz, ko sapratu, ka tiem taču arī ir tāds paši īpašības, ir tas Biljāns, ir tas Balaks iekšā. Nu, tiem pašam Izraēlam, jā, nu tikai tur viņus varētu citādāk varbūt nosaukt. Jo tie taču, nu viņi taču tādi pat cilvēki vien ir, kā tu saka, tiem taču viss, kāpēc es nevaru. Bet viena no tām atbildēm jau bija, tas kungs vērsis vienu vārdu pret Jākovu, un tas ir krits zemē Izrēlā. Izrēlā ir tas krits, Izrēlā ir tas krits. Pievienojies tur, un tad tu dabūsi atbildi. Nevienam, es teiktu tā, nevienam gatavu atbildi nevar iedot. Neviena atbildi neapmierinās, kā jau šīs te ir. Tikko, ja es nemīlu Dieva dēlu, Dievu pirmdzimto, Izraēlu tas ir. Neviens atbildi neapmierinās viņu. Es gribu kalpot, es kalpoju, es daru. A kāpēc tu man nedzirdi? Man jāmīl tie, kāpēc? Es to saku. Tas kungs saka. Viņa vārds to saka. Viņš nav mainījies. Un kad to nesadzird, nu tad ko var darīt? Ja viņš to būtu sadzirdējis, būtu izdarījis, viņš būtu tādā gadījumā pievienojies. Tad sāks pievienošanu. Tad sāks, un tad sāks sadzirdēt, kas ir jādara. Kamēr, nē, tikai pretestība. Tikai ir mana vēlēšanās, plikā vēlēšanās, es eju ar zobenu, kad teikt karotu un teikt. Un tas viss ir. Žargonu vārdiem neizrunāsimies. Bet tas ir ļoti interesanti, bet kā šis laikmets, kurš tālāk arī saka, jā. Jo pagaidām it kā nav nekas pret Izraēlu tautu, bet viņš, pēc tam viņš pasaka, kas ir Izraēlam jādara. Žurnālists tagad tālāk, jā, ka tie nu, tad tie var. Žurnālists, principā jūs viņus attaisnojāt. Nu, tad Balaks, Biljāns. Mihails, es neattaisnoju. Nav pareizo un nepareizo. Es saku, ka eksistē divas līnijas. Un neviens nevar tikt skaidrībā. Tikai radītājs izlēm. Tas arī mums, katram atsevišķi, tas nav tikai visas pasaules līnijas. Es arī jaunā derībā saskatu divas līnijas, ko ļoti daudz. O, vecā derība burta kalpība, bet burta kalpība jau ir tas, ja es tiešāšu pēc burta, teiksim, jā. Ja? Nu, veids no Jākava vēsturu 12-13. Tā runājiet un tā dariet kā tādi, ko tiesā svabadības likums. Jo tiesa ir bez žēlistības tam, kas neparāda žēlistību. Žēlistība nebēdā par tiesu. Es nezinu, man tas tā likās, ka šajā vietā es to varu piebilst. Jo es varu tik tiesāt pēc likuma, pēc burta. Bet ja es netiesāju pēc tā burta, es netiesāju. Pēc žēlistības. Tad tas kungs ir tev žēlīgs, viss. Ej, tavs parāds tev atlaists. Metiet akmeni, kurš bez grēka pirmais metiet. Ja nē, tavu vārdu smiltīs rakstīt. Atceries. Tāda laikmans turpin, jā. Nevienu tiesāt nevar. Tikai viņš, radītājs, tikai viņš var būt tiesnesis, jā. Radītājs dod ļoti interesantu risinājumu. Vispirms jāizlabojas un pie manis jāpietuvojas Izraēlu tautai, izejot caur daudziem savus sagraušanas etapiem, nu, razrušēņiem. Tā izlabojot savas egoistiskās tieksmes, tas ir ļoti garš ceļš. Jebkura mums jāizlabo šīs egoistiskās tieksmes.
viņas varētu teikt arī otrs. Nu tālāk būs skaidrāk vēl pateikt, ko viņām īsti darīt. Un te tagad, lai nelielītos ar sevi, teiksim, arī tāds ir, ka nebūt šis. No Jeremijas 9, 23 līdz 25. Nu, to es pielieku klāt, jā. Es domāju, tā ir tāda pamācoša vieta, tik vienam no mums, man ar. Bet kas grib lielīties, lai lielās ar savu atziņu? Ka viņš mani pazīst, tekstu atzīmes, un zina, ka es esmu tas kungs, kas uztur virs zemes žēlistību, patiesību un taisnību. Tad viņš izlēma. Jo uz kādu tādiem man ir labs prāts, saka tas kungs. Redzi, nāks dienas. Saka tas kungs, kad es saukšu pie atbildības visus, kas apgraizīti un arī neapgraizītos. Ēģipti un Jūdu, Ēdomu, Amonu bērns un Moabu un visus, kam ap deniņiem apcirpti mati, kas dzīvo tuksnesī. Jo visas citas tautas ir neapgraizītas, bet visam Izraēla namam ir neapgraizīts sirds. Šeit, šajā beidzamā pantā, visas citas tautas neapgraizītas, bet visam Izraēla namam neapgraizītas sirds. Vai es tam neatcerējos, o tagad īsti. Varbūt, ka tur nemaz nebija tas citas iekšā. Vai visas tautas. Faktiski, visas tautas ir neapgraizītas. Bet kādā viņam neapgraizīt fiziskiem sirds? Līdzi? Un Izraēlam ir neapgraizīts sirds. Visas ir, nu, nav tā apgraizīšana, kas ir Abrahamam. Nu, bet skatīsimies kaut ko šajā, tā kā te ir iztulkots tagad, lai kaut ko nesajuktu. Visām citām tautām nav miesiska apgraizīšana. Nav šī derības zīme. Bet, šeit, kā, ko es redzu, tas nav, tas kungs saka, tas nav galvenais. Ja tev nav sirds apgraizīšana, tad tev tā derības zīme nepalīdz, teiksim. Te arī tas ir. Viss Izraēla namam ir neapgraizīts sirds. Ja nav sirds apgraizīšana, nav notikusi, tad ar to savu apgraizīšanas zīmi, to varēja vienīgi vācieši paskatīties, vai ir pa nav, un tad pielikt pie sienas. Ja? Un tā arī darīja. Tātad te minēts viss tauts, bet galvenā atbildība tomēr taču ir tiem, kam Dievu vārdu uzticēt, jā. Turpinām ar Mihailu. Ar Mošeja īpašībām vien nevar izpildīt visu radīšanas programmu, jo nav pietiekoši egoismu. Ar Balaku un Biljām arī nevar, jo nepietiek atdevis īpašību. Man te kaut kā mazliet likās tā, ka kaut kāds pretrunas, bet es saprotu, ka tās ir garīgi, to ir jāsaprot, kā varbūt tā tev, kurā atdot, ko atdot, kas ir jāatdod. Un astiecībā uz sevi arī to skatoties, uz savu Balaku Biljāmu. Tātad nepietiek atdevis īpašības. Kā šīs abas īpašības, plusu un mīnusu savienot, viņi taču viens otru iznīcina. Kā no šī brīža un tālāk iet uz priekšu? Gan tie vēlas pilnībā būt savienota radītāja, gan tie ap divu. Vēlas būt tāda, kā viņš, pēc īpašībām. Izraels viens pats to nespēja izdarīt. Viņš ir par mas, viņam nav egoismu. Nu, tā viņš saka, nav egoismu, es domāju. Bet, ja mēs skatāmies tieši uz šiem vārdiem Izraels, tad Izraelam, es teiktu, jā, ja ir Izraela pakāpē, tad nav egoismu. Jākobam ir. Es tevi nebija palīgā jāiet Ezabam. Tur ir ar Ezavs arī, jā. Nu, Ezavu jau arī var pieskaitīt pie, jo šie, viņi jau mainās tie, ka teiktim tā, kā viņš ar tā piemin.
tie pa to otro līniju, kas iet Izraēlam blakus, ja mēs skatāmies tikai garīgi, tad Hāvels un Kains jau sākot. Āvela upur Ābeli, ja, nu, latviešu valodā. To pieņem, Kains nokauju. Nu, turiens jau sākas viss šī skaudība. Skaudība praktiski pieņēma. Tālāk nāk viss citi. Tad ir Koraks, kas akal, nu, un tagad Ēzavs. Ēzavs arī visu laiku ir blakus iet karot pret viņu, karot pret Izraēlu. Labi, bet varbūt tāpēc kārts vēl pēc tam sakārtosies tas. Es teiktu, jā, nu egoisms, kā viņš saka, nav egoisms. Egoisms ir, bet ja skatās Izraēlam, tad nav. Egoisms ir miesiskam cilvēkam. Bet pa šīm īpašībām taisni runājot. Tātad otram akal Biljāmam ir tikai egoisms, arī nevar. Nav adevs spējis, nu, es teiktu, pareizās. Un tā iznāk, ka ne no viena, ne no otra pagaidām labuma nav. Bet tad apdiv, ne no Izraela, ne no Balaku vai Ēzavu, ja? Ēzavs tavs brālis, nu, arī. Biljāms izsakot svētību sāk apzināties, ka tieši tas viņam pietrūkst. Bet kādā veidā pie tā nonākt, vēl nezinu. Un tādēļ šī viņa svētība pēc tam arī izpaužas kā slepena skaudība. Skaudība. Es te piebilstu, ka faktiski viņš jau to izsaka savā svētībā. Tas ir 4. Mūs 2.3.10. Kas izskaitīs, es mazliet esmu izmainījis to tulkojumu, jo tur ir. Kas izskaitīs Jākova putekļus? Kas izskaitīs Izrēla radītos manai dvēselei tiktos mirčo taisno nāvē? Un es vēlos, kaut manas pēdējās dienas būt tāds kā viņiem. Tad viņš vēlas būt pie tiem tāds kā viņiem. Bet, nu, par to Izraela radītos neapsprīdīsim, jo tā ir atsevišķa tēma jau būt. Bet gribēt, viņš grib, viņam jau it kā jau ir tā kā skaudība. Viņš izsaka tos vārdus, sveitī Izrēli, un ir skaudība uz viņiem, bet nevar saprast, ko darīt. Jā, nu, saprotiet, jā. Šī Biljāma skaudība arī piemīt pasaules tautām pret Izrēli tautu, viss vēstures garumā. Bet tāpat laikā viens bez otra nevar iztikt. Un abi to saprot. Iesim pie radītāji, bet tikai ar saviem egoistiskajiem pakāpieniem. Un te jābūt klāt Biljāmam. Jāsavienot šie divi. Kā savienot Biljāmu un Mošē? Šos divus pretējos spēkus. Tiem savstarpēji jāsavienojas, un tas būs kā sprādziens. Tā saucamā trauka sasišana. Un pēc tam pakāpeniski sāksies vērtēšana. Kādā kārtībā tos sašķirot, lai izmantojot vienu, varētu izlabot otru. Saprotiet? Sprādzies? Man vienkārši tas sasauc arī šo, un es to sadauzīšu kā malu traukus. Un pēc tam sāc krāmēt. Bet tad tādā, kad viņi pēc tā sprādiena apģivoties spēku samišķājās kopā? Sprādziens, nu kā notiek sprādziens, ja notiek sprādziens, pēc tam sāks kāpot, skatīties, kas ir. Nu, teiksim, nu, kā to līdzībā var pateikt, es tā īsti nevar, neizprot. Ar, nu, teiksim, māja, kas sagrauj, jo te notiek sprādziens, te daudz ķieļaļi paliek pāri. Kā viņš izmantot, lai to izlabot, uzcelt jaunu māju, viņi var uzcelt tieši tādu pašu un var uzcelt citādāku. Un izmantojot, nu, bet šeit, nu es nezinu, vai tas tur būtu, bet šeit ir tas, kad viens ar vienu jāizmanto otrs, ja?
Nu, kā līdzībā kādreiz es teicu arī par, tiem, par to vērs, kur vērs ir darbīgs, ja? No Salamana pamācībām tur ir daudz, tur ir panākumi. Kad, ja es savu to miesisko dvēseli, nefešu savu lopiņu, ja? Ieliek tajos iejūdzu ratos, lai pielieku arklu un lieku strādāt tā kunga laukā, tad viņš nesīs augļus, bet viņš ir jāiejūdz. Lai atkal kā iepriekšējā reizēs te jau teicām, tas labais iesākums jau uzrīda sliktajam iesākumam, kas arī tev ir. Nu, arī šīs visas ir ļoti paralēli līdzīgas. Bet šeit ir viens no tām, kas ir par, kas Izrēlam jādara. Un kāpēc tam vienam otru izlabot? Visi Izrēli ienaidnieki, kas cenšas viņu iznīcināt, faktiski saprot, ka to nav iespējams izdarīt. Kaut arī mēģina to darīt. Tas ir mēģinājums. Nu, šeit viņš saka, es negribu tās teikt, lai mani nesaprast nepareiz. Tas viss ir augstākā spēka darbība. Teiksim vācieši, pilnīgi neracionāls līdzekļus ielikt tajā, lai iznīcinātu ebrejus. Lai tāpat laikā tos izlietot karam. Milzīgs līdzekļus. Kad vajadzēja sūtīt tankus uz fronti, tā vietā sūtīt cilvēkus uz koncentrācijas nometnēm. Tas bija viņa augstākais uzdevums. Te loģika nestrādā. Nu, nav tur loģikas, jā. Un viņš piebilst, viņš saka, viss tas notiek visu augstā vadībā. Grūti tāds vārds ir, ka pieņemt, ja, bet, ka mēs lasām visu šos svētības un lāsts, ja svētība, ja tu darīs un ja tu nedarīs, tad tas viss pie tevis notiks un viss tas ir noticis, kas šeit ir. Un tik tāpēc, ka nav izpildīti tie derības vārdi, viss tas ir ierakstīts un tas viss ir noticis. Tas jau ir tas. Un tad šeit no tās, mazliet no tās, 4. Mozes 23, 18 līdz 14. Tad viņš skaitīja savu sakomu un sacīja, celies Balak un klausies, griez savu ausi uz mani, Cipor dēls. Dievs nav cilvēks, kas melot, ne cilvēka bērns, ka viņam kaut kas būtu jānožēlo. Vai viņš ko neteikt un nedarīt, vai viņš ko sacīt un tas nekļūtu īstenību. Redzi, man ir pavēlēts svētīt, un viņš ir svētīts, un es to negrozīšu. Noziegumu viņš Jākovā nav saskatījis, nec posti Izrēlā. Tas kungs, viņa dievs, ir ar viņu, un ķēniņa taures skaņa ir viņam. Dievs, kas tos ir izveids no Ēģiptes, tas ir tik spēcīgs, kā ragājums sūrus. Tiešām. Zīlēšana nedēļ pret Jākovu un buruju mākslas pret Izrēlu, jo laiks tiek Jākovam un Izrēlam pasacīts, ko Dievs dara. Redzi, te tauta, kas ceļas kā lausmāt un kas šaujas augšā kā lauva, tā neapgūsts, kamēr nebūs laupījums aprīts un kamēr tā nebūs padzērus no kaut asins. Galvenais šeit viņš noziegumu Jākovā nav saskatījis, jā? Un tagad šī te, ko saka, nu, Laitmanis saka tālāk, jā? Izrēlam vienmēr būs jāiet cilvēces priekšā. Vai nu cilvēce dzīs viņu? Vai viņš ies pa priekšu un it kā vilks tos aiz sevis? Divi varianti. Tas ir Izrēla liktenis. Izrēlam vienmēr jābūt kā liesmai virs ugunskura, nepārtraukt jātiecas uz augšu. Izrēlam tā jāizrealizē savus atdevus spējas, lai būtu tas, kas izlabo. Viņam jāpaņem viss cilvēks un jāizlabo. Neviens to nevar izdarīt. Patiesībā tā ir milzīga egoistiskās vēlmes masa,
kas eksistē visās pasaules tautās. Pat par sevi tā ir inerta. Ja Izraela tauta nebūtu izšķīdinājusies starp pasaules tautām, tad būtu tā, kā bija tai laikā. Pusi no cilvēks būtu romieši, tas ir absolūti barbari, un pusi būtu grieķi. Un tikai tādēļ, ka nedaudz pieņēmuši, nedaudz paņēmuši, varētu teikt, tā paņēmuši no ebreju praviešiem, un tad izdevumājuši sev tur visādas dievus, kas dzīvo un kaujās tur savā starpā Olimpā. Šobrīd tādi līdzīgi izdomājuši ir to sātanu, kas it kā karoja ar dievu. Neredz šo starpību, tas... Visas tautas būtu tādā līmenī, tas būtu tad, ja Izraels nebūtu izklīdināts trimdā. Tieši trimdā tad radās jūdeisms un no tā kristietība un islāms, tas viss deva uzbrojasmojumu visai pasaulē. No jo pēc tam ar kariem viss kaut kur izplatījās arī šī kristietība un islāms viss, jā. Par šo izklīdināšanu saka arī pravieši. Jā, nu es tikai vienu pantiņu no Amos 9.9. To kādreiz tieši arī Aleks minēja, tas ir ļoti svarīgs šeit. Raugi, jo raugi es pavēlēšu sijāt Izraela namu tautu starpā, tā kā sietā, sijā labības graudu, un neviens grauds nenokrīt zemē. Tur ir tāds tas konteksts, var teikt, tas, nu, tā doma tajā ir tā, ka tie graudi, kas tiek sijāti, viņi nekur nenokrīt garām, tur, kur nevajag. Viņš iekrīt starp tautām tur, un viņiem ir jāaug, jāizplat šī gaisma, jādod gaismu citiem. Un tādā veidā šī gaisma iziet pie, kur ir tāda tauta, kas tā būtu izkaisīt, ja pa visu pasauli. Tātad akar vēlreiz laitmams tālāk. Izrēlam jāņem viss cilvēks un tā jāizlabo. Ja paliekotas dziļāk uz pasaules tautu pretenzijām pret Izrēlu, mēs redzam viņos tādu aicinājumu, izmisumu, kliedzienu. Jums jāizpild šis darbs. Saka, viņi redz tās pasaules tautas zemapziņā, bet neizsaka, es to tā saskatu, neizsaka. Es tas zinu, mēs zinām, mēs saprotam kaut daļēji, bet nu, ej tagad brēc uz Izraeli, ja viņi gudrie jau brēc un saka, jums ir jādara. Ja mēs sarīkojam lepno gājienu. Nu, kas tas? Ko? Un tad tur uzrodas viens fanātiķis, ja, kas galīgi neadekvāti rīkojas un pārgriež rīkli vienai. Tā gājienā, nu, atkal reliģiskais fanātiķis, nu tāds, ko ar to panāks? Tātad, visas pasaules tautas redz. To rakstīja visi diženi antisemīti, tādi kā Hitlers un citi, jā. Viņi sajūta, ka neko nespēja izdarīt. Palūkojieties, ko viņi rakst šie Balak un Biljāni. Jā, jūsos ir milzīgs spēks. Jūs esat tam izredzēti. Mēs neko nevaram izdarīt. Mēs gaidām. Žurnālists. Jūs izveidojat tādu dziesmu Balakam un Biljāmam. Un jūs tagad to pašu vēlties radīt šiem dižiem antisemītiem. Ka viņiem ir kāds sāpi. Mihails. Viņiem tas tika dots no augšienas sajust. Kaut arī viņi spēlēja tādu nepievilcīgu lomu, bet šī loma tomēr no augšienas paredzēta. Tā ir instruments radītāja rokās, kuram nekas cits neatlika darīt, kā tādā veidā dzīt savu mīļoto tautu pie pareizās realizācijas. Tādēļ, ka tā apstātos. Bez tādiem sitieniem mēs nekustamies. Mēs cenšamies no priekš tos piesaistīt, nu to viņš saka uz sevi, nu mācīt, ja? Tātad. Un tie, kas no aizmuguri, un ir tie, kas no aizmuguri zem. Kādēļ to nedzirdam?
Kādēļ vienmēr sakam, ka tas aizskaudības? Mums tādi talanti. Kādēļ mēs tādā līmenī? Nu, tas ir ebreji saka, un kāpēc tas antisemītisms? Un tāpēc, ka nu, mums ir nauda, mums ir viss kaut kas mums ir, tāpēc arī skauž, ja? Un tā ir tiekšanās zemišķā līmenī viss attaisnot. Tikai tāpēc, ka nedara savu uzdevumu. Viss. Viss tas notiek, ja neņemam vērā visu augstā spēka vienotību. Tas ir, nu, jeģinstvenost, krievu valodā tas vārds. Šo vienotību pasaules pārvaldīšanas sistēma, var teikt, jā. Neņem vērā, ka bez viņa nav nekā. Un visu, kas notiek, pierakstam kaut kādu spēku īpašībā. Visu viņš dara. Arī mūsu dzīve ir. Nekas nav bez viņa. Cik nu mēs varam slavēt viņu tajā brīdī, kad izejam, kad esam kārtējā bedrē, no kuras sākties rapties augšā vai kārtējā pārbaudījumā, kad, nu, tas gan ir grūtāk. Kad saku, ka pie visa vainīgi ebreji, tas ir antisemītismā, tad šos manus vārdus nevēlas publicēt. Tas ir, lai man saka, pie visa antisemītismu vainīgi ebreji. Tas ir mūsu reliģijas pamats. Bez viņa nav neviena cita, tikai radītājs, tas ir bez radītāja. Ja viņš tā dara, tad viss tas nāk no viņa pie mums. Nē, nevar to pieņemt, jo egoismus nejauj. Nu, bet es ceru, ka mēs kļūsim gudrāk. Bet vispār viss darbība ir mūsu rokās. No pasaules tautām neko nedrīkst gaidīt. Absolūti pasīvumās, kas sēdēs un raudās. Neko nevarīs izdarīt. Tas ir Biljāms. Žurnālists. Jā, tā mēs nonākam pie pamata. Nu labi. Beidzis raidījums. Paldies jums. Mums tas ir saprotams, bet kā to viss nodot tālāk? Tas jau cits ir raidījums. Tātad jūs tomēr uzskatāt, ka tas notiks savu ciešanu ceļu. Mihaels. Nē, nē. Mēs darām milzīgu darbu un ceru, ka mēs novēlsim to akmeni no akas, no kuras iztecēs dzīvais ūdens. Ja? Un ikvienam no mums ir jāpieliek, ja, Raiņu vārdiem sakot, ja, jāpieliek roka, lai lielais darbs uz priekšu tiek, ja. Ikvienam to uguni, jā, tā, viens lai to uguni kurin, kas visu pasauli sasild, redz kā Raini pat citēja, bet šeit ir, kā to patiešām, šis jautājums joprojām, kā to nodot tālāk, kā to padot tālāk? Bet tā arī kaut kāda zīme, ka tagad visi Āfrika un musulmāņi metas uz Eiropu. Vai, nu jā, nu redziet, vai nevarētu pret Izraelu cīnīties, vai un arī, bet Eiropā jau nav tik daudz, lai viņi sētā labotu. Tas ir saprotiet to, tas viss ir, ot kā arī šeit saka, viss ir visu augstā ziņā. Tātad es nezinu, ko mēs tur varam saskatīt vai kas, bet tai pašā laikā taču ir rakstīts, ka arī Izraels ies, nu, redziet, no galvas atkal neatceros to, kurā tas bija. Lai nu viņam, ja nu, viņam nebūtu tik daudz ienaidnieku apkārt, vai no Eiropā jāaudzina, bet kā tā Eiropa izaudzināja? Bet nē, viss sākas ar Izrēlu. Viss sākas ar Izrēlu. Tieši to, ko Leitmans šeit saka atkal. Citi saka tieši to pašu rabīnu. Saka, ot, pat es jau cik reiz esmu minējis to, pa to sunu, ja, ka saimnieks iziet pavest. Suni pastāvīgā. Ko mēs redzam no sākuma? Ja? Kad mēs paskatāmies, o, redz, kā suns vēd saimnieku.
bet suns ik pa brīdim tik paskatās uz aizmuguri. Ja saimnieks taisās nogriezties aiz stūru, ja nu tad uzreiz viņš akali pa priekšu, ja? Un tad, kad suns kaut ko nogrēkojas, ja? Saimnieks sit, nu teiksim ar ko, kam suns kož? Kam suns kož? Kokam? Nu, un zrabīni pilīdzina to Izrēlu sunim, kas kož kokam. Bet kāpēc jūs neredzat to, kas to koku tur? Un visi šie suņi, visi tie, kas kož, ja? Šie arābi, visi pasaules valsts, visi tie antisemīti. Tie ir tie suņi, kas kož. Ne, viņi ir kož, ja? Viņi sit tā, praktiski tā, viņi sit, viņi ir tas koks saimnieku rokās, redz, ka es pārteicos. Viņi ir tas koks saimnieku rokās, ar kur sit šo sunu Izrēlu, kas neklaus radītājiem. Un tad, kad sāksies paklausība, kur ir derība, ir slēgta, derība ir slēgta, derība ir nolikta. Nav. Nav paklausības. Kā ir mums, mēs pieņemam, ja šo upuru mēs pieņemam to, mēs to saprotam, ja viņš ir miris par nezināšanas laikā izdarītiem grēkiem, viņš ir paņēmis šos lāsts visus uz sev, kas ir rakstīts šajā Toras nodaļā, lai mēs grēkiem miruši varētu pieiet pie viņa. Un to, ko mēs vēl nevaram izdarīt, ja? Par mums vēl nenāk tas lāsts. Tad, kad mēs to dabonam zināt, tad mēs jau nožēlojam. Tas kaut kas tāda zīme ir, ka tieši Vācijā viss daudzāk, un tur tie kari gan pirmais, gan otrais, viss tas holokausts, tagad atkal tur ienā metasties. Nu jā, bet nav jau tikai tur vien, ja mēs paskatāmies atkal iepriekš, teiksim, kas bija Krievijā, arī tajā, nu tas bija otrā pasaule, tas bija Jāra, tas bija tur, bet kas bija Bogdāna Hmeļnicka laikā, šī briesmīgie grautīņi, kas bija, es sev visu to vēstuli tik precīzi neatceros, kur bija Kristāla nakts, kur bija? Vācijā. Tas bija Vācijā, jā. Neilgi pirms kara. Un tas jau... Jau sāka mutinot. Nu, jā, tas jau ir jau... 33. Ka Hitlers jau pie varas bija. Bet bija, bet Bogdāna Hmeļnicka laikā, kas bija visi tie grautiņi, tas jau bija jau Krievijas laika, tas jau pirms pasaules kara. Kad? Es neatceru, es tos gadus nezinu, ka es kaut ko... Tas vairāk uz Polijas robežas Ukrainas nebija tas Hmeļnicks. Jā, tas bija tur kaut ko. Nu kā? Nu kā, nu tagad tur Banderovs bands, jā? Tāpat tā, kā tāds Ukrainas vienreiz tur ierakstījis bija Facebookā. Viņš ir, kā es ebrejs tagad uz šos, lai skatos. Skatos Banderovci, Banderi, tie bija tie, kas ebrejs šāvi, ebrejs iznīcināja kādreiz, jā? Viņš saka, kā tagad, lai es uz to skatos, ka mani nosauj Žido Banderovic. Kā? Nu, padomājiet, savienojiet kopā šos divus vārdus, ja? Tāda ir tā situācija. Nu, tas bija... Kaut kāda zīme tā ir pasaulē, vai nu kāds skašs vēl būs, ka tik masveidīgi. Jā, nu viss tas ir arī kāda zīme, bet mums ir jāskatās tieši arī, ot skatīties uz Izrēlu, kas... Kā to, ko tu var darīt, bet mums ir jāizlabo sevi arī. Mums ir jābūt par to pasaules gaismu, cik nu mēs varam dot to un izprast pasaules avot šādu pašu laitmanu skatījumu, teiksim, rādīt uz citiem, uz citiem ticīgiem to rādīt to, lai viņi pieņēmtu to un sāktu arī pievērst šīs, nu, ticīgos tam, kad, to, ko Ješua teica, pestīšana nāk no jūdiem.
Jūs pielūdzat, ko nezināt, pestīšana nāk no jūdeņa. Ja es šo vārdu pateicu, es kādreiz pateicu, man, es to cilvēku neesmu redzējis, viņš man kaut ko bija no manas vienu instrumentu paņēmis, ja? Viņš pat nevarēja ienākt iekšā un man atdot to instrumentu, atstāja sētā zem mašīnas. Tikai to vārdu dēļ. Un es viņam Dievu vārdu pateicu, nevis kaut ko no sevis, ja? Un mums ir tas, ot, lai to ieraudzītu. Es teicu, ka tikai tad var kaut kas mainīties. Svētā Kunga pateicību par visu, ko šodien tu mums devi, bet arī to stundu arī vajag izlasīt, jā? Ja? Es domāju, vajag sekot līdzi un katru dienu to. Es to dienas barību, lai tas būtu. Un tā kā beidzam šīs dienas dievkalpojumu ar šiem ārām svētības vārdiem atkal. Jebarekeha, Adonai, vešmerecha. Jair Adonai, panai, elecha, vechunecha. Isa Adonai, panai, elecha, vejesemecha. Shalom, lair jūs namos, shalom, lair jūs sirdīs, shalom, natakum, Israel. Amen.